Re, viss ēters ir te! Šobrīd mūsu kolēģi Madara Līcīte atrodas arī Vecrīgā, tiesa gan nevis, lai aplūkotu svētku rotājumus, bet gan, lai stāstītu par vienu no šīs dienas aktualitātēm. Un sveika, Madara, tu šobrīd esi pie Saeimas, un cik es zināms, tad šodien Saeimā arī tiek izskatīts galīgajā lasīmā Ukrainas bēgļu atbalsta likums. Kā tu paredzi, kā risināsies šī sēde? Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģis, labrīt, skatītāji. Jā, es šorīt atrodos pie Saeimas nama, un Krievijas sāktā kardarbība Ukrainā turpinās. Ukraiņu bēgļi dodās arī uz Latviju kara bēgļi, un Saeima šodien lems par to, lai visi iespējamie pabalsti, kādu pienākās līdz šim, tiktu saņemt arī līdz nākamā gada vasarai. Un uz sarunu esmu aicinājis Saeimas aizsardzības komisijas priekšsēdētāju Biedru Edvinu Šnori. Labrīt. Labrīt. Vai ir kāda statistika, cik daudz ukraiņu bēgļi ierodās joprojām Latvijā? Nu, kopumā ir ieradušies jau vairāk 10 000, tātad vairāk par 40 000. Tagad tā strauma ir samazinājusies, bet nu, turpina vēl ar vienu pienākt. Jo mēs zinām, ka Ukrainā ir līdzīgi laika apstākļi, ir sals, sniegs. Vai tiek prognozēts, ka varētu būt kāds vēl pieplūdums bēgļu? Nu, tieši saistībā ar ziemu to negaida, ja, bet nu, ar to kardarbību, kas tur var ziemā izvērsties, protams, bēgļu var nākt vairāk. Ja. Kāda ir palīdzība, ko tad varēs saņemt līdz nākamā gada vasarai? Nu, varēs saņemt tieši to pašu, nu faktiski, ja tur varbūt vēl koriģēsim šodien balsojumā, bet nu, teiksim, tās pašas lietas, kas ir bijušas līdz šim. Pats galvenais varbūt, kas, kur tie šķēpi tika lausti tieši par to beigu datumu, ja, jo nu, bija nepieciešams radīt situāciju, lai beigi būtu pārliecināti, ka tas atbalsts turpināsies. Ja. Nu, un tagad, kad ir tas tehniskais budžets, ka nav pieņēmts jauns budžets, tad, protams, tas tāds bija nu, savā ziņā gaisā karājošs jautājums, jo bija līdz gada beigām. Un tagad mēs pagarināsim līdz nākamā gada vidu. Vienosājums komisijām vakar lēma, ka tiem Ukrainas bēgļiem, kuri ir darba ņēmēji šeit Latvijā, turpmāk būs jāmācās latviešu valodu. Kā to vērtēt? Jā, to lēma tieši komisijā, kurā arī es esmu. Es vērtēju to pozitīvi. Tātad tur tika iekļaut punkts par to, ka ir gan tiesības bez maksas apgūt latviešu valodu, gan arī tiem, kas grasā šeit nu, uz ilgāku laiku atrasties. Ja, tātad, manuprāt, no 24. Gada būtu arī pienākums tiem darbiniekiem apmeklēt latviešu valodas kursus. Es domāju, ka tas ir, nu, tas ir pareizi. Vēl arī viena no Saeimas komisijām lēmusi par to, ka arī skolēniem, kuri mācās mūsu skolās, kādu laiku varētu sākotnēji mācīties būt tikai latviešu valodā, lai palīdzētu apgūt valodu? Nu, es domāju, ka nu, latviešu valodas apgūvi visādos veidos jāveicina. Ja, un tajā skaitā arī Ukrainas bēgļiem, kas nu, mēs dažbrīd pat pārprotam, ja, ka mēs tur lietojam krievu valodu, bet ka viņi paši nemazam bieži to negrib. Ja, tā kā es domāju, ka tie ir visi tādi pozitīvas atbalstāmas lietas. Jūs prognozes, vai Saeimai vajadzēs vēl pēc kādu laiku vērt šo palīdzības likumu, atvērt un izdarīt kādus grozījumus? Un... Es domāju, ka to vajadzēs un visdrīzāk martā, ja, jo tas būs saistīts ar jauno budžetu. Būs jauns budžets un attiecīgi tad varēs plānot jau uz priekšu daudz labāk. Tā kā es domāju, ka martā viņi vērš vaļā vēl vienreiz. Un šīs Krievijas sāktās kardarbības vaļa Ukrainā mums jāpiemin arī telekanāls Dožs, kuram no šodienas ir atņemta licence Latvijā. Kā to vērtēt? Es vērtēju to adekvāta reakcija uz to, ko mēs tajā telekanālā Dožģi ieraudzījām, un nevienreiz vien. Ja. Tā kā es domāju, ka nevelti viņam ir atņemta licence Ukrainā, nevelti viņam ir atņēmuši licence Lietuvā, nav īsti skaidrības arī par Igauniju šodien lasīja. Ja. Nu, acīm redzot, ir kaut kāda sistēmiska problēma, ja, ka tie Putina pretinieki nevienmēr ir impērijas un Krievijas armijas pretinieki, diemžēl. Ja. Nu, tā mācība varbūt būs diezgan smaga, nezinu, manuprāt, nevajadzēja viņu šeit laist. Ja. Es jau faktiski no paša sākuma biju uzskatījis, ka ir kritiski jāvērtē, teiksim, tā saucamā Krievijas demokrātiskā opozīcija, bet nu, situācija ir tāda kā ir. Ja. Kāds ir tāda, kā tā ir. Steikšā rītā jums paldies par sarunu. Paldies. Un tagad kolēģis.